Tikmēr Ukrainas austrumu un dienvidu daļā turpinās bruņota cīņa pret Krievijas okupācijas karaspēku. Citvieti iedzīvotāji atjauno iebrucēji izpostītās apdzīvotās vietas. Darbi notiek arī Partizānskas ciematā Mikolaivas apgabalā. Un pirms kara ciematā dzīvoja gan arī 600 iedzīvotāji, bet pat labam tikai 187. Kādu laiku šī teritorija bija okupēta, bet pēc tās atbrīvošanas pirms vairāk nekā gada izrādījās, ka nopostīti 90% ēku. Šāds liktenis piemeklēja arī nesen izremontēto vietējās iedzīvotājas Katerinas mājokli. Ēkai pilnībā nopostīts jumts, izsisti logi un iznīcināta visa iedzīve. Līdzīgs liktenis piemeklēja administrācijas ēku, bet tā jau izremontēta pateicoties piešķirtajiem šīferim, logiem un durvīm. Pašu spēkiem salabots arī ūdens tornis un tuvākajā laikā plānots novērst bojājumus ūdens un gāzes vados. Pateicoties starptautiskajai palīdzībai, ciematā uzstādītas 9 moduļu mājas, kā arī iekārtots veselības centrs, kur iedzīvotājus apkalpo brīvprātīgie ārsti. ANO programmas ietvaros brīvprātīgie arī regulāri piegādā maizi un izdevies atvērt 2 veikalus. Ciema vadība cer, ka nākotnē izdosies izremontēt un iekārtot telpas skolai, jo 35 bērni pat laban spiesti mācīties attālināti. Bet Japānas kosmosa aģentūras speciālistiem izdevās atdzīvināt mēness zondi Slim. Tā 19. janvārī veiksmīgi nosēdās uz Zemes dabiskā pavadoņa virsmas, taču radās problēmas nodrošināt tai enerģiju. Britu raidorganizācija BBC atsauc uz aģentūras saziņas vietnē ekspublisko ziņu un vēsta, ka vakarā sakara ar modulu veiksmīgi atjaunot un tā darbība atsākta. Nekavējoties sākt arī mēnesa virsmas pētniecība ar spektroskopu. Speciālisti arī atgādina, ka misija sākās veiksmīgi un aparāti izdevās nosēdināt ar lielu precizitāti, tikai 55 metrus no plānotās vietas. Tomēr zonde sagāzās, enerģiju ražojošie saules paneļi pagriezās prom no saules un pēc 3 stundu darba to nācās arī atslēgt. Jāpiebilst, ka veiksmīga piezemēšanās uz mēnesa virsmas ir ļoti sarežģīts uzdevums un to izdevies veikt tikai pusē mēģinājumu. Piemēram, pērnā gada 21. augustā mēnesa dienvidu pola apkaimē bija jānolaiž Krievijas automātiskajai stacijai Luna 25, taču misija bija neveiksmīga. Ekonomisti uzsver, ka pagājušajā gadā Latvijas ekonomiku skāra vairāki dzīves karēnā izaicinājumi, rezultējoties piemēram ar ekonomikas izaugsmas apstāšanos, rūpniecības un ražošanas apjomu samazināšanos, inflācijas un energoresursu cenu pieaugumu un mājasaimniecību pirktspējas sarukšanu. Tāpat tiek akcentēts, lai gan diezgan drūmi, tomēr Latvijas lielākie ekonomiskie riski nepiepildījās valstī veiksmīgi aizējot no Krievijas energoresursiem un caur sankciju režīmu maksimāli ierobežojot starptautisko tirdzniecību ar Krieviju. Par uzņēmējdarbības vīdi, par ekonomikas attīstības tendencēm šogad, arī par to, kad tiks samazinātas procentu likmes, šorīt vairāk jautāsim Latvijas Bankas prezidentam Mārtiņam Kazākam. Labrīt. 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 Nu, ar procentu likmēm varbūt tad arī iesāksim. Ziņās, protams, izskanējis, ka pirms dažām dienām Eiropas centrālā banka trešo sanāksmi pēc kārtas nolēma procentu likmes saglabāt nemainīgas. Vai tas nozīmē, ka inflācija ir pieveikta un ka kredītņēmēji var cerēt uz Euribor likmju kritumu kaut kad drīzumā? Inflācija viennozīmīgi ir nospiesta lejā un tas ir ļoti labs panākums. Ja mēs salīdzinām kaut vai Latviju gadu atpakaļ inflācija pārpa 20%, tad tagad nu, mēs redzam, ka inflācija ir aptuveni 1% un pat mazliet zem tā. Bet ar to, diemžēl, viss vēl nav beidzies, jo mēs vēsturiski redzam, ka, nu, ja tā sāk nu, pātru priecāties, jā, tad ir ļoti liels risks, ka inflācija sāk atgūties. Līdz ar to vēl jābūt piesardzīgiem un tiešām jāpārliecinās, lai inflācija ne tikai nokrīt uz leju, bet arī nesāk atkal kāpt augšup. Bet kopumā, manuprāt, panākums tiešām ļoti labs. Šis gads, ja nenotiks kaut kas ārkārtējs, tiešām būs gads, kad likmes sāks samazināties. Un ja mēs runājam, piemēram, par kredītņēmējiem, kuriem netik daudz tieši centrālās bankas likmes ietekmē šo kredītu cenu, bet finanšu tirgos noteiktās Euribor likmes, tad gaidot šo likmu samazinājumu, Euribor likmes jau ir sākuši samazināties. Līdz ar to kredītņēmēji jau to nākotnes likmu samazinājumu jūt pašlaik, un gadam ejot uz priekšu, tas būs arvien vairāk jūtams. Bet kurā brīdī konkrēti tas notiks,
Nu, to mēs redzēsim, kā ekonomika attīstīsies. Bet griezti ir sasniegti. Pašreizajā brīdī tā tiešām varētu būt. Jā. Mm-hmm. Banku pakalpojums skaidrs, ka izmanto teik viens iedzīvotājs. Jāteic, ka par banku pārmērīgām prasībām sūdzas gan iedzīvotāji, gan arī uzņēmēji. Tas jau tomēr tāds ilgstošāks laika periods iezīmēts. Un, nu, tas liek uzdot jautājumu. Vai nav tā, ka bankas pēdējos gados tiešām nevēlas uzņemties riskus un izvirst dažādas bargas prasīs arī tādiem iedzīvotājiem cilvēkiem, kas nenodarbojas ar tādu paaugstinātu riska darbībām? Mēs nu jau gadu Latvijas bankā arī esam finanšu tirgus uzraugs. Pagājušais gads ir tiešām bijis nu, ļoti darbīgs šajā jomā ar virkni dažādu lietu jau izdarīt un ir tiešām ļoti konkrēti plānus priekš. Un tas galvenais uzdevums šim gadam Latvijas bankā finanšu sektora uzraudzības pusē ir skaidrs un vienkāršs. Godprātīgam klientam draudzīgs banku sektors. Un tur ir visas tās lietas, ko jūs pieminējāt. Gan attiecībā uz to, kur var joprojām vēl atrast kādas lietas, ko vienkāršot regulējumā, bet tas galvenais ir, kā to īstenot. Tas ir uzraudzības process, un tur tiešām, diemžēl, mēs redzam, ka atsevišķās jomās tā piesardzība joprojām ir pārāk liela, un šogad mēs darīsim nu, visu, kas iespējams, lai to mazinātu, lai tiešām godprātīgiem klientiem nu, dzīve netiktu apgrūtināta lieki. Ja. Ko tur var izdarīt? Tur var izdarīt, nu kaut vai tāda lieta, ka vienkārši prasīt to, kas ir jāprasa. Ja. Neprasīt pārspīlētas lietas, nebaidīties no savas ēnas. Ja. Jā, tas 2018. Gada krīzes nu, atskaņu elements diemžēl vēl ir. Ja. Un tur šīs pārmaiņas bija ļoti nepieciešamas un ļoti straujas. Bet tagad Latvijas institucionālā vide, arī banku spēja vērtēt riskus un šādas lietas vadīt, ir krietni augstākā kvalitātē nekā tas bija gadus 5-6 atpakaļ. Un līdz ar to šajā brīdī ir jāpasaka, jā, ļoti daudz ir padarīts, bet nu, esam reāli. Ja? Ne visi ir jāpārbauda, nu, teiksim, pa vīlītē. Ja? Tie, kas ir augsta riska klienti, tos tiešām ļoti uzmanīgi pārbaudam. Savukārt, godprātīgus iedzīvotājus un uzņēmumus, kas izmanto tikai ļoti vienkāršus darījumus ar mūsu strateģiskajiem partneriem, kur nav augsta riska valstu. Tur tiešām esam nu, bez liekas birokrātijas, bez lieka administratīvā sloga, neprasam no cilvēkiem, kas nav jāprasa. Un tas, protams, izklausās vienkārši, bet īstenībā ir sarežģīti, jo tas ir arī lēmumu pieņemšanas stāsts. Jebkuram bankas darbiniekam Komercbankā, ja, jo viņam jāuzņemās atbildība. Līdz ar to šogad mēs ļoti uzmanīgi un plānveidīgi ja, tiešām iziesim cauri ar Komercbanku kolēģiem, ko var darīt, ko nevar darīt. Mm-hmm. Mēs tieši tāpat brauksim arī uz reģioniem un aicināsim līdz arī Finanšu nozares asociācija, runājot gan ar reģionu pārstāvjiem, gan ar uzņēmumiem reģionos. Latvija nav tikai Rīga. Ja? Arī tam finanšu pakalpojumus piemības elementam ir jābūt visā Latvijā. Līdz ar to šeit, manuprāt, ir ļoti daudz lietas, kas mums ir gatavas, ko mēs varam darīt kā valsts, ja? Ko mēs līdz šim esam nu, tā, nu, bažījušies darīt. Līdz ar to godprātīgam klientam draudzīgs banku sektors. Kā jums izskatās, kā Latvijas valdība šobrīd tiek galā ar saviem arī tiem izvirzītiem mērķiem, jo tad, kad tapa jaunā valdība, tur bija skaidri, piemēram, birokrātijas mazināšana, skaidrs ārējā iekšējā drošība, veselība, izglītība un tad vēl arī investīcija piesaista mūsu valstī. Kā jums izskatās, par ko pamats šobrīd ir, varbūt ticēt, ka tiešām tie mērķi tiks sasniegti vai jau ir kāds sasniegts un kur varbūt ir tādas šaubas no Vienmēr gribas vairāk. Vienmēr gribas vairāk un labāk jau vakar, ja? Ne tikai rīt. Bet ir dažas lietas, kur tiešām man gribētos uzsvērt, ka process ir noticis ļoti ātri. Piemēram, pagājušā gada sākumā Latvijas bankā mēs izpētījām, uzņemoties arī šo atbildību par finanšu sektoru pāraudzību, mēs izpētījām, kas notiek ar pārkreditēšanos. Ja, tas process ļoti dārgs, klientam grūts, līdz ar to atradām iespējamu risinājumu, pārunājumu to ar iesaistītajām ministrijām, lūdzām Siliņas kundzei, līdz ko viņa stājās amatā, izveidot darbu grupu un šo jautājumu atrisināt. Nu, pāris mēnešu laikā pēc būtības mehānisms ir salikts. Es ļoti ceru, ka Saeima to ātri arī atbalstīs un līdz ar to šāds regulējums būs. Tas prasīs
aptuveni pusgadu tādu praktisku ieviešanu. Nu, es ļoti ceru, ka iedzīvotājiem tas tiešām nāks par labu. Nākošais solis, protams, būs arī līdzīga regulējuma izstrādāšana uzņēmumu pusē. Ja. Tā kā ir virkne lietu, kur mēs soli pa solim ejam uz priekšu, vai ir gana un diena nē. Es domāju, ka šeit nav ko šaubīties, šeit vienkārši jādara. Ja? Un šajā gadījumā nav jāgāja tikai uz premjerministru, ja, ka viņi ar valdību kaut ko saliks. Tas ir visu valsts institūciju un arī privātā sektora uzdevums. Tā ir mūsu valsts, mēs strādājam pašu uz sevi. Ja? Līdz ar to daram to, kas mums ir nepieciešams, sākot jau ar veselību un beidzot ar visām pārējām lietām. Starp citu, piekdien notika starptautiska konference 10 gadi kopā ar eiro. Tur viena no tēzēm, kas izskanēja, bija, ka eiro iedrošināja ārvalstu investorus ieguldīt Latvijas ekonomikā. Kā jūs teiktu tagad, laikā, kad blakus Latvijai norit karš, nu, vai ir kaut kas, kas var iedrošināt investorus ieguldīt Latvijā un kas varētu būt tie motivējošie faktori? Es domāju, ka tāda ir ļoti daudz. Un, ja mēs skatāmies uz šiem pēdējiem diviem gadiem, kad Krievija atkal ir iebrukusi Ukrainā, Latvijā joprojām ārvalstu investīcijas ieplūst. Ja? Un diezgan pieklājīgos apmēros. Arī vai varētu vairāk viennozīmīgi. Bet es domāju, ka situācija būtu krietni sliktāka, ja mēs nebūtu eirozonā. Ja mēs nebūtu Eiropas Savienībā, ja mēs nebūtu NATO. Līdz ar to šajā gadījumā arī jā, riski ir jāapzinās, riski ir jāvada, un tie galvenie vadīšanas elementi ir vienkārši daram savus mājas darbus. Ja. Bet Latvija ir daļa no NATO. Eirozona pēc būtības ir analogs ekonomikā un finanšu tirgos NATO. Ja, tas iedod to stabilitāti, tas iedod drošību. Bet tas, kā mēs izmantojam šīs iespējas, protams, ir mūsu pašu ziņā. Ja? Un tas ir mūsu pašu ekonomikas stiprināšanas darbs. Līdz ar to, jā, nu, tas bāžas par to kaimiņa rīcība ir. Jā, mums tirzniecības sakara, kur būtu ļoti dabiski ar kaimiņu tirgoties, mēs redzam tuvākajā laikā, nekas tur nebūs. Ja? Un tie aktīvi, kas ir palikuši Krievijā, nu, par tiem ir jāaizmirst. Ja? Daram kaut ko citu, sadarbojamies ar mūsu partneriem Eiropā un citās valstīs, bet nu, diena nav tik slikti. Ja? Mm-hmm. Viss ir mūsu pašu rokās un ārvalstu investori tiešām uzticās Latvijai. Viņi uzticās tam, ka mēs esam daļa no NATO, ka mēs esam daļa no Eirozonas. Ja? Un tas mums dod joprojām ļoti labas iespējas. Sarunas noslēgumā vēl viens jautājums par Komercbankām. Pagājušā nedēļā ziņu aģentūra Bloomberg vēstīja, ka ASV investīcija kompānija Blackstone gatavojas pārdot Baltijas valstīs sadojušo banku Luminor banku. Vai jums šobrīd ir skaidrs, kādu signālu, kādēļ un nu, kādas signālas tas varētu būt? Šis nav noslēpums, ka gan Luminor, gan Citadel bankas investori, jo ka viņi iegādājās šīs bankas, viņi teica, ka viņi ir finanšu investori, viņi paši nav bankas, līdz ar to Nu, ja tā var teikt, viņi sakārtos šīs institūcijas ja, un pēc tam pārdos tālāk. Līdz ar to tas, manuprāt, ir normāls šī procesa nākošais solis. Nu, ir ļoti svarīgi, kas būs jaunie pircēji. Ja. Kā tur izskirt tiem pircējiem? Nu, līdz tam procesam mēs vēl neesam detalizēti tikuši un, protams, tas prasīs zinām laiku. Bet tas arī ir viens no iemesliem, kādēļ Latvijā ir... Nu, diezgan pagrūti ievest jaunu banku, ja? Jo divas bankas jau tiek tirgotas. Ja? Līdz ar to tas galvenais uzdevums tad būtu apstīties un pēc iespējas veiksmīgāk esošiem akcionāriem šīs bankas vai nu pilnībā vai daļai pārdot. Ja? Un ļoti labi būtu, ja šie investori, protams, būtu ar tālredzīgu plānu, un ar vēlmi tiešām ilgstoši palikt Latvijā un attīstīt Latvijas ekonomiku. Liels paldies, protams, esošiem bankas akcionāriem, jā, gan Luminor, gan Citadelai, un labs darbs padarīts, bet ja viņi grib mainīt vai samazināt savu līdzdalību, lai pēc tam piesaistīt jaunus investorus un paņemt vēl lielāku tirgus daļu, nu, tas, manuprāt, ir ļoti labs stāsts. No Nē, šajā brīdī nekāda satraukuma nav. Es domāju, ka iedzīvotāji neko arī tur nejutīs. Un vienīgais, ko viņi es ļoti ceru jutīs, ka nākošie akcionāri, kad tie parādīsies, tie būs ar krietni lielākām ambīcijām. Un līdz ar to konkurence banku pusē un banku tirgu sakustinās. Jo tā ir to, Protams, ja, iedzīvotājiem uzņēmumi no tā būtu tikai lielāks iegūms. Ja. Līdz ar to šajā brīdī bažām nu, diena nav pamata.
bankas turpina strādāt un turpinās to darīt un palīdzēs atbalstīt Latvijas ekonomiku. Un mēs redzam, ka pamazām bankas tiešām kļūst arī tālredzīgākas. Ja, viņas skatās, ka tā izaugsme Latvijas ekonomikā ir, un līdz ar to šeit ir vērts investēt.